Jau 4. gadu pēc kārtas Kuldīgas novadā notiek karjeras nedēļa, kuras tēma visā Latvijā šogad ir Es būšu darba tirgū. Karjeras nedēļā tiek iesaistīti bērni no pirmskolas izglītības iestādēm līdz pat vidusskolas vecuma jauniešiem. Tās laikā aicina jauniešus iepazīt darba tirgu daudzveidīgo piedāvājumu. Piemēram, Kuldīgas novada jaunākie iedzīvotāji, proti bendārznieki, iejutās pētnieku profesijā. Pirmskolas vecums skolēni piedalās dabas pētniecības darbnīcās un iepazīstījās ar dabas pētnieku profesijām. Un šeit mēs šodien varam skatīties, ko pēta un atklāja geologi, ornitologi, zoologi, mikologi un entomologi. Bērni atzina, ka viņiem patīk šāda veida radošās darbnīcas, kur var izvērties radošumā gan krāsojot un līmējot, gan arī izzinot augu un dzīvnieku pasauli. Man patīk šeit krāsot tos dzīvniekus un bezmēri. Un vēl man patīk apskatīties tas, kas šeit ir ļoti interesanti kukainīši un interesanti akmeņi, kurus var skatīties, jo viņas ir visu laiku tādas. Kādas? Oranģas ir. Kāpēc sēnēm patīk augt mežā? Jo tur ir daudz mitrubu. Un arī daudz ir tās tur sūnas. Es šodien taisīju šitā tur stē. Es redzēju mušas pites, tad es redzēju pīles. Arī pirmskolas izglītības iestāžu pedagogi atzina, ka karjeras nedēļa ir lieliski iespēja iepazīt darba tirgus profesijas ne tikai skolēniem, kas drīz absolvēs mācību iestādes, bet arī mazākajiem. Mēs šajās karjeras nedēļās ieskaistamies jau vairākus gadus. Mums šīs nodarbības ļoti patīk, jo ir iespēja bērns atvest jau tai iepazīties ar Kuldīgu, atbraukt uz šīm nodarbībām, kurās ir daudz kas interesants. Tā kā šoreiz papētīt visus kukainīšus, it kā dabā mēs viņus redzam. Bet šeit ar lupu, protams, ir daudz kas cits. Es domāju, tas, ka viņiem pavērās plašāks redzesloks, viņi iepazīst daudz ko citu. Izskatās jau, ka patīk, ne? Sajūsmā viss par grāmatzīmītēm un ka te var pētīt ar to lupu. To jau mēs pārunāsim pēc tam grupiņām, bet šobrīd jau izstāst, ka patīk visi. Vai gan sākumā varbūt liekas, ko tad tas mazais par to profesiju un tā, bet viņi jau arī caur rotaļām un spēli, un tas jau nav jāuztver tikai, kā kas es būšu, ka izaugšu liels. Kā vienmēr zēniem policisti, ugunsdzēsēji, meitenēm gan tur ir dažādi frizieri un pārdevēji un gleznotāji. Un vairāk ar skatās, ko vecāki dara. Šobrīd Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrā praksi veic Rīgas mākslas un mediju tehnikuma studente Dina Kadiķe. Meitene atzina, ka karjeras nedēļa ir apmeklēta un darāmā ir daudz. Ko skolā esam iemācījusies, to es arī varu izlikt, piemēram, pie bērniem. Es šodien palīdzu laminēt grāmatzīmītes, bet šī nedēļa tikai tāda ir, bet arī cits dienas, kad es arī kaut ko citu daru. Karjeras dienās Kuldīgas novadā šī nedēļa paiet iesaistoties dažādās aktivitātēs, spēlēs, kur orientējoties kartē jāatrod pilsētā esošie uzņēmumi un jānoskaidro, kāda ir to nodarbošanās sfēra, kā arī interneta vidē jāatrod atbildes par jautājumiem, kas nepieciešami darba tirgū, radošās darbnīcas, kas atklāja dažādas profesijas un ļauj tās sīkāk izzināt. Jaunieši varēja apmeklēt diskusijas, kur tika runāts par to, ko darba devējs vēlas redzēt darbiniekā. Izzināt arī datoriku, kas ļoti ātri gūst popularitāti mūsdienu sabiedrībā. Karjeras dienās iesaistījās daudz novadu uzņēmēji, iestādes un uzņēmumi, lai spētu jaunajai paaudzē parādīt, kas ir darba tirgus un iespējas tajā. Arī Kuldīgas novada muzejs sniedz šādu iespēju. Ja runa ir par darba tirgu, mēs, protams, runājam arī par karjeras vadības prasmēm, kas sevī ietver šo laika plānojumu, kas nozīmē gan strādāt, gan atpūsties, gan ģimenē būt kopā ar saviem mīļajiem. Un ja mēs citās aktivitātēs vairāk izceļām šo darbu, tad muzejs mums izceļ hobijus un brīvo laiku. Tad mēs parādām arī šo sadaļu, kas ir saistīta vispār ar karjeru kā tādu, jo karjera nenozīmē strādāt 24 stundas diennaktī. Karjera nozīmē vadīt savu dzīvi un apdzīvot visas jomas, gan privāto, gan publisko, sabiedrisko, tā kā, lai būtu līdzsvars. Karjeras nedēļa 2016. Gadā vienlaikus noteikti 25 Latvijas pilsētās un novados. Tā aktualizē saulaicīgas un apzinātas tālākās izglītības un karjeras izvēles nozīmi veiksmīgas personiskās dzīves veidošanā un ir ikgadējs pasākumu cikls, kuru laikā jauniešiem ir iespēja iepazīt un plānot savu nākotnes nodarbošanos.